Mācības tikai latviešu valodā tiesā apstrīdējis kāds tēvs, kā viņš pats saka, tikai savu bērnu tiesību dēļ. Pārējus mācībām latviešu valodā viņa vērtējumā ierobežo gan brīvību, gan mazākumu tautību kultūras attīstību. Ar to mēs zaudējam tās izvēles tiesības. Un tad, ja mēs būtu koncentrējuši, teiksim, mums būtu vairāk jākoncentrējās uz vērtībām un uz kvalitatīvu izglītību. Minējāt, ka tas ir vairāk vērtību jautājums, nevis valodas jautājums, bet varbūt tieši šīs vērtības nav tas, ko skatīja arī savā ziņā Satversmes tiesa? Es zinu, ka mums privātskolās ar vērtībām ir ļoti, ļoti labi pozitīvi. Es tomēr uzskatu, ka tam nebija varbūt jāveltīt uzmanību, kaut gan mēs norādījām uz to. Tiesā lemts, ka tā nu nav. Pārējus mācībām latviešu valodā atbilst Satversmei. Tiesas priekšsēdētājs norāda, ka lieta bija apjomīga un tika piesaistīts netipiski liels ekspertu skaits. Tostarp bērnu psihoterapeiti, kur snieguši vērtējums, vai un kādu iespaidu uz psihi un emocionālo stāvokli, atstāja prasības skolā mācīties latviešu valodā, ja ģimenei izmantota krievu valoda. Kopumā tiesa secinājusi, ka valsts ir nodrošinājusi iespējas mazākumtautībām attīstīt savu valodu un kultūru, piemēram, interešu izglītības programmās. Bet, ja persona mācās valsts noteiktajā vispārējā izglītības programmā un pabeidzot skolu latviešu valodu nezina, tad vairs nav jautājums par konkrētās personas tiesībām. Ja persona nepārzina valsts valodu, tad savukārt citu personu tiesības tiek skartas, jo ik viens Latvijā ir tiesīgs savā saziņā lietot valsts valodu. Bet diskusija vēl nav galā, jo piektdien tiesa pasludinās nolēmumu par to, vai prasības par mācībām latviešu valodā atbilst Satversmei nevis privātskolās, bet valsts un pašvaldības iestādēs. Minējāt, ka šī lieta bija ļoti apjomīga. Vai būs kādas atziņas, ko varēs arī izmantot šī lēmuma sagatavošanā? Protams, ka šīs lietas ir savstarpēji saistītas, jo runa ir par izglītības procesā lietojamo valodu. Plašāk priekšsēdētājs neatklāja otrā lietā apsvērto, bet pauž, ka vērtējot valsts un pašvaldības skolas, vērtēts kas cits. Satversmes tiesa parasti ir gājusi ceļu, ka pārbauda nevis ierobežojumu, bet gan to, vai valsts ir izpildījusi savu pozitīvo pienākumu attiecībā pret mazākumtautībām. Tāpēc satversmības izvērtējums ir bijis cits, vai tas būs tāds pats, to mēs redzēsim piektdien. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.